Rosinot apjausts, cik mūsu valstī nozīmīgs ir katrs jaundzimušais, Nigastes amatniecības nams uzsācis vērienīgu projektu Latvijas simtgades zīmē. Tas paredz katram 2018. Gadā dzimušam bērnam pasniegt īpašu piemiņas dāvanu – amatnieku darinātu Latvija augušu ozolkoka kastīti ar 925. Provis unikāla dizaina sudraba vērdiņu, kam klāt pievienota personiska īpaša satura vēstule. Tas ir vienreiz īstais Latvijas simtgades projekts, jo tas ir vienkārši desmitniekā. Tas mēs varam pētīt visu ko, bet ja mēs par katru bērniņu padomājam, kas piedzims 100. Gadā, mūsu valsts 100. Gadā, tad tas vienkārši skaisti. Kā atklāja idejas iniciatora Ingūna Roga Saulīte, doma par vērdiņu radusies tīri personisku sajūtu ietekmē. Janvāra nogalē, kad devos uz dzimtsarakstu nodaļu, lai pieredzētu savu trešo bērniņu, dāvanā saņēmu brīnišķīgu grāmatu un dāvanu karti no bērnu preču veikala. Lieliski, bet es gribēju kaut ko citu. Man gribējās kaut ko paliekošu, kaut ko vērtīgu arī pēc gadiem, kaut ko personisku, un tā radās iecere projektam simtgades bērni. Lai projektu īstenotu, nepieciešams sabiedrības atbalsts un pašvaldību iesaist ar līdzfinansējumu, tādēļ jo īpaši tiek akcentēta valsts augstāko amatpersonu nostāja. Valsts prezidents Raimonds Vējonis ir paudis atbalstu šai idejai. Šobrīd noris sarunas un šobrīd ir iestāti darbi, lai rastu veidu, kā projektu īstenot visā Latvijā. Uzrunāts tāpat ir 119 pašvaldības ar lūgumu iesaistīties. Tāpat es aicinu uzņēmējus katru līdzcilvēku, katru Latvijas iedzīvotāju iesaistīties ar savu devumu. Jau šobrīd atbalstu projektam pauduši vairāki uzņēmēji un krietna daļa novadu. Daudz vietu tostarp Madonā gala lēmums par līdzfinansējumu tiks pieņemts tuvāko sēžu laikā. Mēs vienmēr esam bijuši atvērti tādām idejām, kas ceļ mūsu novadu, mūsu valsti, un pagaidām šis te ir tādā apspriešanas stadijā, bet lielo vairumu no deputātiem šis te projekts uzrunā, un man izskatās, ka mēs noteikti atbalstīsim. Kā uzsver Antra Gotlaufa, šai iecerēja dziļi vēsturiska un paliekoša nozīme, kas iespējams tiks apjausta tikai laikam ejot. Cilvēkiem ir ļoti svarīgi, ka dāvināja nazīti Kārlis Ulmanis, kad stādīja kopā ozola Kārli Ulmani. Un kas to zina pēc daudziem gadiem, šo te piemiņas monētu izņemot, un ja vēl mums izdosies, ka tur būs prezidenta pieskāriens, kaut kas skaistāks vienkārši nevar būt. Tādēļ projekta īstenotāji cer, ka īpašā monēta sasniegs ikvienu nākamā gada jaundzimušo, kā vēsta projekta Tāme, kuras aprēķins balstīts uz dzimstības pēdējo 5 gadu statistiku, tam nepieciešams nedaudz vairāk kā 229 tūkstoši eiro. Pateicoties Madonas no amatnieku ieguldījumam un pretimnākšanai, šobrīd viena komplekta cena ir 10,45 €, kas ir krietni mazāka kā iepriekš veiktajā cenu aptaujā. Mēs tādu aptauju veicām Latvijas uzņēmumiem, pat Igaunijas uzņēmumi ir uzrunāti. Cenu aptaujas rezultāti izdalās ar 3 un pateicoties mūsu Madonas novada uzņēmējiem projekts ir iespējams. Plašāka informācija par iesaisti projektā simtgades bērni rodabam biedrības mājaslapā vai sazinoties personīgi.